Re, viss ēters ir te! Daugavpilī jaunu ēku būvniecības tempi beidzamajos gados bijuši ļoti lēni. Vien pērnā gada nogalē pilsētā eksploatācijā nodota jauna būve Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola ēku kompleks. Un par pilsētas attīstības plāniem plašāk LRT+. Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skolas direktora stāsta, visai ilgs laiks pagāja, kopš izdevās īstenot ieceri un sagaidīt jaunās ēkas būvniecību. Būtībā pie skolas vecās ēkas ir uzbūvēti klāt divi jauni korpusi, kas bija nepieciešams, lai izveidotu speciāli pielāgotas telpas un darbnīcas topošajiem dizaineriem, kā arī skolai trūka tādu svarīgu telpu, kā pasākumu zāle un kustību nodarbību telpa. Jāsaka, ka tie ir 5 gadi kopš projektēšanas sākuma, kopš idejas izveidot skolu, vienotu skolas kompleksu caur būvniecības darbiem, un šodien mēs esam tādā situācijā, ka būvniecība ir pabeigta, un mēs jau varam sākt iekārtot skolas telpas, lai iespējami drīz varētu sākt arī reāli mācīties. Daugavpils domē piebilst, līdz ar skolas jaunās ēkas būvniecību izdejas sakārtot iepriekš degradēto teritoriju, bet kāpēc nav notikusi citu jaunu objektu būvniecība, prioritāte bija sakārtot un atjaunot jau esošo infrastruktūru. Pēdējos gados pārsvarā mums ir savest kārtībā ielu infrastruktūru un vairāk pievērsām uzmanības tieši teritoriju sakārtošanai, labiekārtojumam. Tāpat arī, piemēram, daudz bērnu laukumu mums parādījās. Nu, vairāk tādas sadzīvei domātas lietas tika būvētas. Līdz šim paveikto iedzīvotāji un viesi vērtē apmierinoši. Piekrīt, ka prioritāri jāskārto jau esošā infrastruktūrā. Daugavpilī braukšana pa ielām kļūsi krietni vien patīkamāk, jo ceļi ir sakārtoti, bet ēkas to mums jau tāpat pietiek. Šeit dzīvoju 8 gadus Daugavpilī. Pirms tam es Rīgā dzīvoju, kad mēs pārvācāmies uz šeieni. Sākās tikai tāda, teiksim, būvniecības darbi. Daugavpils ir tiešām skaistāks palicis gan priekš cilvēku, teiksim, tādas pārvietošanās, ja, gan arī vispār. Bet runājot par būvniecības nozari kopumā, vietājas būvfirmas Belmas būva vadītājs norāda, drīzāk jauno objektu būvniecībā pasūtījumu skaits samazinājies privātajā un komercsektorā. Šobrīd būvnieki praktiski turās uz valsts un pašvaldību pasūtījumiem. Ir valsts finansējums, ir Eiropas finansējums, ir savukārt privātais vai komercfinansējums. Kad tiek būvētas dzīvojamās mājas, veikali, noliktavas. Uzskatu, ka šī otrā daļa, kas attiecas uz komercbūvniecību, tā ir ļoti niecīga. Daugavpilī daudz līdzekļu šobrīd vēl tiek ieguldīts arī rūpniecisko zonu infrastruktūras sakārtošanā un turpinās pašvaldības iestāžu ēku rekonstrukcija, kā arī citu sabiedrisko ēku atjaunošana un vidus labiekārtošana. Jevgenijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, Pavels Snikins, LRT+.